Latvijas uzņēmums Baltika Agro sagaida jau 22. Lauku darbu sezonas sākumu kopā ar Latvijas zemnieku saimniecībām. Katrs pavasari šim lielajam lauksaimniecības uzņēmumam ir īpašs. 20 gadu laikā uzņēmuma speciālisti ir uzkrājuši pieredzi un zināšanas minerālu mēslu lietošanā un augu aizsardzības līdzekļu izmantošanā. Lauksaimniecības produktu tirgu ir sīva konkurence, izdzīvo tikai stiprākie. To skaitā ir Baltika Agro, kura ir iekrojusi lielu minerālu mēslu un mājlopu pārtikas piedevu tirgus segmentu. Šajā pavasarī uzņēmuma speciālisti īpašu uzmanību pievērš nelieliem piemājas dārziņiem, jo to īpašniekiem izveidojusies sarežģīta situācija stingrāku augu aizsardzības līdzekļu lietošanas noteikumu dēļ. Tie ir vēl striktāki nekā citās Eiropas Savienības valstīs. Eiropā ir viena likumdošana, kas attiecās visām valstīm, tad nezinu, kāpēc Latvijā mums tie noteikumi ir strikti, stingrāki. Un tas nozīmē, ka mazo dārziņu īpašniekiem patreiz praktiski nav iespējas iegādāties līdzekļus ne kukaiņu iznīcināšanai, ne nezāļu iznīcināšanai, ne cīņai arī pret slimībām. Un šinī sakarā mēs cenšamies rast ceļus, kā šo trūkumu likvidēt, kā rast apstākļus, lai zemnieks varētu, mazo dārziņu īpašnieks, lai varētu iegādāties šos te līdzekļus. Un tāpēc mums šoreiz rāmavāja daži jaunumi, kurus mēs ar lielāko prieku rādam visiem. Un tās ir tiešām revolucionāras lietas, un es domāju, ka jebkuram tās lietas palīdzēs. Pirmais šai sarakstā ir herbicīds Roundup, kuru pasaulē izmanto jau 40 gadu. Tas sevi rekomendējis kā efektīvs nezāļu iznīcināšanas līdzeklis, tai pašā laikā tas nekaitē dzīvniekiem un cilvēkiem. Neviena govs, neviens cilvēks no tā nav cietis līdz šim visā pasaulē, un es domāju, ka Latvija nav citādākā situācija, un, protams, arī neviens no tā necietīs. Un varbūt te vietā ir atgādināt to, ka jebkurš no šiem līdzekļiem ir jāizmanto tad, kad tas ir vajadzīgs, tik daudz, cik tas ir vajadzīgs, un pēc nozīmes, tur, kur tas ir vajadzīgs. Baltika Agro piedāvā Roundup jaunā kompaktā 140 ml līdz 1 litram lielā iepakojumā. Līdzeklis ir gatavs lietošanai. To var izmantot nezāļu iznīcināšanai gan augļu dārzā, gan zem augļu kokiem un ogu krūmiem, spraugās starp celiņu betona flīzēm, kāpu kopšanai. Uzsmidzinot herbicīdu nezāļu lapām, tas iznīcinās arī to sakņu sistēmu. Vēl viens jaunums, kas īstenībā ir labi aizmirsts vecais, ir mušu un citu lidojošo insektu līmlentes. Baltika Agro piedāvātā stauriņa formā, to var novietot dobē vai puķupodā uz balkona. Šāds stauriņš aizsargā ziedus no kukaiņiem un laputīm. Lai atbrīvotos no grauzējiem, nav obligāti jātur mājās kaķis. Ja jūsu mājās nav mājdzīvnieku, efektīvākais līdzeklis pret žurkām un pelēm ir žurku inde, pieejami trīs varianti. Lai iznīcinātu kukaiņus, Baltika Agro piedāvā pulverveida vai šķidros preparātus. Es gribu rosināt, nebaidīties no šīm te lietām, droši prasīt tās dārzkopības veikalos, un visiem viņiem ir etiķetes valsts valodā ar smalku pamācību, kas, kur, kad, cik jālieto, un tad nekāda problēma nebūs. Tās tomēr ir drošas lietas, bet vēlreiz atgādīju pēc nozīmes, pēc laika un pēc devas. Jau 6. Gadu Baltika Agro Latvijas tirgumu piedāvā spāņu ražotāja Trade Corp jaunākās paudzes minerālu mēslojumu. Latvijas uzņēmums dalās zināšanās ar zemniekiem, kā pielietot inovatīvas tehnoloģijas augu kultūru palīgu mēslošanā. Papildus mēslošana ne tikai uzlabo augsnes sastāvu, bet arī palielina ražas apjomus. Augam vajag ne tikai uzņemt no augsnes, bet jo dažādākā veidā mēs spējam nodrošināt barības vielas, jo mēs iegūstam labāku rezultātu. Un šeit tad ir Trade Corp produkti, kurus mēs popularizējam, kurus mēs tirgojam saviem klientiem un ar kuriem zemnieki var efektīvāk strādāt, jo mēslojums tiešām ir efektīvs. Humistar ir dabīgu, ekoloģiski tīru un drošu barojošu elementu komplekss, kas stimulē augu attīstību un augšanu. Tas labvēlīgi ietekmē augšanas procesus, fotosintēzi, kas savukārt garantē lauksaimniecības kultūru augstāku ražīgumu. Vēl viens jaunums Latvijas tirgū ir minerālu mēsli, kuru sastāvā ir aminoskābes. Tie ir biostimulatori, antidepresanti, orientēti uz augu komfortablas attīstības apstākļu radīšanu, aizsardzību pret klimatisko stresu un dažādām blakus parādībām. Mums šādi produkti populāri ir Delfan Plus un Router AA. Delfan Plus tā ir tīra aminoskābe un
Rūters jau ir mēslošanas līdzeklis, kas satur gan fosforu kāliju, gan mikroelementus, gan aminoskābi. Un priekšrocības no šiem mēslojumiem ir tie, kad viņus mēs lietojam ne tikai uz lapām, bet augs rūtera AA var uzņemt arī ar saknēm no augsnes. Šķīstošais minerāla mēslojums NPK jau iekarojis zemnieku uzticību. Pateicoties spējai pilnībā izšķīst, NPK mikrogranulas var izmantot lapu apsmidzināšanai. Tā sastāvā ir slāpeklis, fosfors un kālijs – NPK. Tas nesatur kāliju, hloru un karbonātus, tam ir augsta ķīmiskās tīrības pakāpe. Gala rezultātā palielinās ražība. Vairākus gadus Latvijas tirgu trafos šķidrā veidā fosfors kālijs ar mikroelementiem helāta formā un magniteču magnīja nitrāts. Ir dažādas ķīmiskās formulācijas, taču helāta formas mikroelementi ir vislabāk uzņemami gan caur augsni, gan ar lapām augam un ir ļoti efektīvi. Šķīstošā mēslojuma efektivitāte daudzajādā ziņā ir atkarīga no lietotā ūdens kvalitātes. Ciets ūdens ar augstu sāļu un magnija koncentrāciju var radīt problēmas granulu šķīšanā. Baltika Agro veic zemnieku saimniecību ūdens analīzi, lai noteiktu pH līmeni un kalcija, magnija un bikarbonātu koncentrāciju. Saskaņā ar analīzes rezultātiem uzņēmuma speciālisti rekomendē lietot konkrētus līdzekļus ūdens mīkstināšanai. Tādā veidā efektivitāti var uzlabot pat par 20%. Izmantojot 20 gados uzkrāto pieredzi, uzņēmums Baltika Agro ar katru gadu piedāvā plašāku lauksaimniecības produktu un pakalpojumu klāstu.